Lai arī taureņi ziemā nelido, Rūgāju ciema centrā kāds īpašs taurenis turpmāk ikvienu priecēs it visos gada laikos. Šeit Latgales plānošanas reģiona kustības Es atgriežos Latgalē ietveros tapis lielformāta sienas zīmējums, aktualizējot reemigrācijas procesu. Dažreiz šķiet, ka visi brauc prom un te Latgalē nav ko darīt. Nē, tā nav. Ir arī atgriešanās process. Uz ikvienu pašvaldību atgriežas cilvēki ar bērniem, ar ģimenēm. Un, protams, ka arī Rūgāja nav izņēmums Latgalē, kad šeit arī ir tie, kas atgriežas. Un lūk, šeit šai vietā, kur ir šis viedais soliņš, šī būs vieta, kur apstāties, šeit ir autobusa pietura, mēs nolēmām, ka šogad varētu īstenot šo lielformāta zīmēmu. Mēs arī bijām viena no tām ģimenēm, jaunajām ģimenēm, kas pārvācās no pilsētas, no Rēzeknes uz dzīvi šeit. Un arī uz doto brīdi ir tā, ka katru gadu pa kādai ģimenei, jaunai ģimenei, pārvācās no pilsētas uz laukiem, kas arī ļoti priecē. Tas varētu nozīmēt, ka lauki neizmirs. Zīmējumā redzams atgriešanās simbols taurenis. Arī paši rūgājieši atzīst, ka jau sen bija plānots uz ēkas sienas uzlikt lielu zīmējumu. Pie ēkas ir realizēts līderprojekts, kur uzstādīts viedais sols, un šis zīmējums tagad ēkas sienu padara gan sakoptāku, gan vizuāli pievilcīgāku. Uzstādot viedo solu, mums likās, ka pārāk pelēka ir šī māja. Nāca piedāvājums atrast vietu jaunam sienas gleznojumam no Latgales plānošanas reģiona. Un likās tīri harmoniski, ka šī būs īstā vieta, jo te pulcējas jaunieši. Viedais solis ļoti iecienīts jauniešiem gaidot autobusu. Cilvēki var piestāt, apstāties, nobildēties, gan vietējie iedzīvotāji, gan viesi, gan turisti. Taurenis simbolizē brīvību, simbolizē to, ka tu esi brīvs. Viņš ir tik krāsens, un es domāju, ļoti šī vieta būs iecienīta gan jauniešiem, gan arī visiem viesiem. Šeit gan jāuzsver, ka rugājošī nav pirmā pelēkā siena, kas prasmīgu roku vadībā pārtapusi par patiešām acīm baudāmu vietu. Mums rugājos jau ir viena apgleznota siena, arī netradicionāls risinājums vienai pelēkai sienai, kur tapa freska no Mākslas akadēmijas studenti, arī izveidoja unikālu sienas gleznojumu, kas ataino Rūgāju novada vēsturi. Un šis ir jau otrais mākslas darbs uz pelēkās sienas. Nu, es ceru, ka ne pēdējais. Jāpiebilst, ka Latgales plānošanas reģions kustības Es atgriežos Latgalē ietveros, lielformāta sienas zīmējumus plāno izveidot katrā no Latgales pašvaldībām. Šobrīd ieskatām ir Rūgājos un uz Preiļu novada Riebiņu jauniešu centra sienas. To autori Latgales mākslinieki Grieta Buķankova un Valters Murāns, kurš plašāk pazīstams kā kvāps un ausmeņa kebabs zīmola radītājs. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV.